Esiet sveicināti cienījamie futbola draugi, mums priekšā 5 tiesneši, kuriem uzticēts vadīt šo ļoti svarīgo virslīgas čempionāta spēli. Andris Treimans vidū galvenais šā mača tiesnes futbolists. Sodasitiens uz skonto komandas vārtiem, nenonāca bumba līdz kļāvām centās. Tur viņu Denis Sivanovs dziļāk vēl soda laukumā pāradresēt. Vēlreiz Denis Sivanovs Liepāja un grebi sit un pāri vārtiem sit Jānis Ikaunieks. Lieliska iespēja Liepājniekiem jau 5. Minūtē gūt vārtus. Aizmugure tur nav, viennozīmīgi nav. Piespēles brīdī vēl nebija, tur bija mazlietiņ. Palicis Renārs Rode. Uz kontiešiem, protams, ir vēl viens rops, ko mēs jau esam piemirsuši. Vitālijs Smirnovs, viens no aizsardzības balstiem Torres. Atņem bumba kandidatam, teicam, piespēle un 1-0. Liepāja izvirzās vadībā, viens pret nulli. Lielisks Liepājnieku uzbrukums šeit, Kenets kļūdījās un, manuprāt, Valerijs Afanasjevs bija tas, kurš guva vārtus, tūdien mēs apskatīsimies vēlreiz. Torres lieliski visu izdarīja, jā, šeit Kenets ilgi bija ar bumbu, kļūdījās un... Valerijs Afanasjevs panāk 1-0 9. Minūtē. Nu, Torres, protams, lieliski visu izdarīja. Centās glābt Germans Māliņš, bet gandrīz neskaitās. Valerijs Afanasjevs 1-0. Ja viņi abi tikpat sekmīgi turpinās spēlēt, tad noteikti debitēs, jo Marijans Pahars dod iespēju visiem, kuri to ir nopelnījuši futbola laukumā. Spēlējot Latvijas virslīgā, visiem Pahars dod iespēju sevi apliecināt arī izlasē. Bērenfelda sitiens ļoti tāds viltīgs sitiens. Dorošels skāra bumbu, tāpēc arī būs stūris. Nebija pārliecināts pieredzējušais vārtsargs, kā bumba lidos pāri vārtiem. Arī viņš ilgi spēlēja tajā Azerbaidžānā, gan Gabala, gan Ņefči komandā. Divās pārbaudes spēlēs bija uzaicināts arī Ganas izlasē. Nu, mēs zinām, Ganas izlase ir viena no spēcīgākajām Āfrikā. Karašauskam bija iespēja, bet lieliski nospēlēja Doroševs. Saulaicīgi metās kājās uzbrucējām, skatāmies vēlreiz. Teicama piespēle Kozlova izpildījumā un Doroševs neļāva Karašauskam trāpīt. Jā, viņš neskāra bumbu, bet viņš izdarīja visu, lai Karašausks sistu pāri vārtiem. Skatāmies vēlreiz. Cenšoties iegūt bumbu, nolikt kāju priekšā Igors Kozlovs. Nekas tik traks varbūt, tur nebija mazliet. Viņa pabadījās, ja nebija ar Kozlovu. Tāpēc jau arī sākās šī grūstīšanās un tāda emocionāla izskaidrošanās. Novērsa briesmas un tagad jau viņi izpilda stūrsitienu, izspēlē stūrsitienu pie Liepājnieku vārtiem. Višņekovs, Lajevs. Karašausks! 11 metri. Nē. Tā tad nē. Šādās situācijās uzbrukošās komandas spēlētēm vienmēr liekas, ka bija pārkāpums. Nebija. Tagad atkārtojumā skatoties nebija. Skontiešiem 44. minūte. Atores pats arī izdara sitienu, Māliņš atsit bumbu. Pamalidoja precīzi vārtos, Germans Māliņš. Laba epizode skonto vārtsargam. Iegrieza labu bumbu, Torres virs mūra. Nebūt, nebija vienkārši sitiens vārtsargam, Germans tika galā. Jermolajevs. Kovaļevs nāk pa savu mālu, kļūdās, Jermolajevs diezgan vienkāršā situācijā. Doma jau bija laba, gar soda laukumu piespēlēt, tur partneris varētu uzskriet uzreiz, izdarīt citiem, varbūt apspēlēt. Vairāk varianti būtu uzbrukuma turpinājumam, ja pirmā piespēle būtu precīza. Ikaunieks
Vārtu staps un 2-0! Kur palika skautiešu aizsardzība? Valērijs Afanasievs! Pirmais pie bumbas, bet pirms tām, kur redzam mazie puikas Liepājas līdzutēji, Liepājas futbola kluba. Mazie līdzutēji, kur ir Skonto akadēmijas līdzutēji, starp citu. Manīju te viņus pirms spēles. Ir, arī viņi ir. Ikaunieks, lielisks sitiens, bumbu trāpa pa vārtu stābu, Māliņš neaizsniedzas un Afanasjevs šķiet pat mazlietiņ apmulsa. Ieraudzījis savā priekšā pilnīgi tukšus vārtus. Labi, ka neapmulsa pietiekami ilgi. Uzreiz pat nesavaldīja bumbu. Nu, tālākais, kā saka, šādās situācijās daudz grūtāk bija netrāpīt nekā trāpīt. Un vēlreiz Lukaņuks uz priekšu Gutkovskim. Šmerkovs. Labi piespēlē Karašauskam ar pēdus ārpusi. Karašausks soda laukumā Gutkovskim 2-1. Vladislavs Gutkovskis. 9. vārti čempionātā un intriga atgriežas 84 minūtes nospēlētas 2-1 Skonto atgūst vienus vārtus. Varbūt ārāk starpiem vajadzēja Gutkovski sūtīt laukumā. Atbiegu šo jautājumu mēs nekad neuzzināsim. Artūrs Karašauskis. Nu atkal šī saikne nostrādā. Karašauskis Gutkovskis. Atkal nostrādā šī saikne. Kārtējā rezultatīvā piespēlē Karašauskis pildījumā. Kārtējo reizi pēc viņa piespēles Vladislavs Gutkovskis gūst vārtus. Tāds vājo runas. Apie. Nu, dzirdiet kādu komentāru no Skonto solim. Apijā otrā dzeltenā kartīte, un līdz ar to viņam šī spēle ir beigusies. Nu, tas godu nedara Skonto komandai. Un šāda kliekšana uz tiesnes, šāda uzvadība Karašauskam arī sarkanā kartīte. Un Skonto sev dara tikai sliktu, neprotot godam zaudēt. Un Artūrs dabūs noteikti arī vairāku spēļu diskvalifikāciju. Nu, diemžēl neprot viņš uzvesties, un diemžēl tas viņam futbolā visvairāk traucē. Talantīgs spēlētājs, bet, kā šādos gadījumos mēs teikt, ir viena vieta, kur viņam ir liels mīnus, diemžēl. Pēc 19 spēļu kārtām Liepājas pārsvars ir 7 punkti. Un Liepājas per ļoti platu soli pretī titula iegūšanai, bet tituls vēl nav iegūts.